Redzījumā skatieties, Limbušu novada ārēšanas klubam Lemisele iegādāti 5 smaiļošanas trenižieri ar līdzsvera platformu. Umurgas pagasta jaunozūlu mājas saimniece iepazīstina ar savu kuplo staldbrieža pulku. Vinderis Džons Brauns gatavojas tirdziņam Rīgā, Domu laukumā. Jāsagatavo 2000 vīna pudeles. Limbažu novada ārēšanas klubam Lemisele iegādāti 5 smaiļošanas trenižieri ar līdzsvera platformu. Galvenie trenižieri izmantotāji ir Limbažu un Salcgribas novada sporta skolas audzēkņi, gan brīvā laika pavadīšanai, gan arī aktīviem treniņiem. Jāpiebilst, ka tādā daudzumā smaiļošanas trenižieri Baltijas valstīs ir tikai Lemiseles ārēšanas klubā. Tā tad ir iegādāti 5 smaiļošanas trenižieri, specifiski, kā mēs to jau redzam, kur var redzēt ar abām pusēm, praktiski jau ar līdzsvaru virsmu, kas ir ļoti, ļoti jau pietuvināti jau dabīgai ikdienas ārēšanai. Tās sajūtas jau praktiski tādas pašas, ka tu sēdi vasarā siltā laikā jau ūdeni. Protams, viss atbalstās pret finansēm. Viens šāds trenižieris maksā 3700. Nu, teiksim tā, gan īsti 4000. Un mūsu tas sportveids ārēšana nav tik bagāts. Tāpēc rēti, kurš to var atļauties arī nopirkt. Praktiski sporta skolas klubi vai kaut kas diezgan rēti, kur var atļauties šādas nopirkt un ir sevišķi 5. Teiksim tā, jo paši redzēt, ka bērni vairāk, ka vien, ja būtu tikai viens, nu visi stāv rindā un atkal nekas nebūtu. Tāpēc ir bija vajadzīgi, teiksim, vismaz, teiksim, 5. Patreiz mēs esam 10. Tagad 10 bērni, 2 mainās. Ja mēs tagad redzam fonu aptuveni 500 metru saire un maināmies pa 500 metriem. Nu, godīgi. Vienam bērnam jānovērē vismaz 7 km. Treneris stāsta, ka trenižieri ir bijuši ļoti vajadzīgi un vajadzīgi Latvijas klimata dēļ. Ja sportisti grib trenēties jau starptautiskā līmenī ar spēcīgām valstīm kā Spānija, Ungārija, Itālija un citas valstis, treniņi ir vajadzīgi visu cauru gadu. Līdz šim gan tie bijuši maksimums 6 mēneši gadā. Fiziski bērni ir spēcīgi. Bet vienkārši dēļ to, ka gadā tikai 6 mēneši var nodarbūt sportēt, un līdz ar to mēs praktiski zaudam. Bet līdz ar to, ka mēs varam līdzvērtīgi vēl vairāk, tad mēs jau esam daudz maz līdzīgi, varam ar viņiem konkurēt. Tad mēs vairs nekur neatpaliekam. Es ārēšanā eju jau 4 gadus. Sāku iet no 3. Klasītes ārēšanā. Kā tev sasniegumi līdz šim bijuši? Man ir bijuši ļoti daudz sasniegumu. Un es apmēram nopelnījis 25 medaļas ārēšanā. Jā. Latvijā vai arī starptautiski? Gan Latvijā, gan starptautiski. Mēs bijām Čehijā, un es Čehijā nopelnīju. Pa 2 gadiem kopā es nopelnīju 12 medaļas. Un kā ir ar šiem trenižieriem? Labāk uz ūdens vai tepatās iekšā? Labāk ir, man tā liekas, uz ūdens, jo tā ir realistiskāk, bet foršāk ir uz trenažēriem, jo tu nevari iegāsties un ūdens dažreiz ir augsts, un tad paliek augsti. Ar līderu finansējumu par smaiļošanas trenažēriem tagad treniņi ir daudz efektīvāki. Īsta ziemas pasaka ir Limbažu novada jaunozola mājas briežu dārzā, kur divos lielos aplokos mitinās staldbrieži. Šis skaistums pie mums nonāca 2011. Gada nogalē. Pirmie briedīši mums atnāca no zemnieku saimniecības Saustari no Moras pagasta. Un pēc gada vēl mēs piepirkām klāt arī no tās pašas saimniecības. Nu, tagad jau viss tas ir pie mums radies. Bet kā jūs izdomājāt? Tā vienkārši vienreiz pamodoties, man vajag briežus mājās? Ziniet,
lai nodarbotos ar lauksaimniecību, visur ir vajadzīgs ļoti liels darbs. Ļoti liels darbs. Gotiņa tev ir jāslauc, viņai ir vajadzīgs vetārs, viņai vajag gan ēst, gan dzert, gan kasīt, viņai gan ausis, gan visu ko. Mīļie cilvēki, briedis, ielaid viņu aplokā un vispār aizmirst, ka viņš tev ir. Pirmajā skatījumā tak liekas, viņš ir meža dzīvnieks. Ne tev vajag ēst viņam dot, ne dzert, ne vetārstu, neko, lai tak viņš staigā pa tiem krūmiem, grauž krūmu, zāli un viss kārtībā. Bet īstenība ir tāda, ka viņš ir diezgan čepanenāts. Vēl prasīgāks par dažu labu gotiņu, jo viņam ļoti daudz visko vajag, lai viņš tiešām būtu labs dzīvnieks, kvalitatīvs dzīvnieks. Lai viņš arī cilts darbam darētu, jābūt pareizām asins līnijām. Nu, tā doma bija no sākuma tiešām, ka nebūs tik smagi kā ar citiem lauksaimniecības dzīvniekiem. Un noseks lauksaimniecības zemi, viņa būs tīra un kārtīga. Nu, ir ļoti daudz arī pļavas, kur ir jāslavāt siens. Nu, tad tas sieniņš jau tagad mums tā diezgan švaki Latvijā tirgojās, tad arī mēs apēdam paši. Mēs visi apēdam paši. Šajā barā esot arī saimnieces izteiktie mīluļi. Piemēram, peķka ar lielajiem ragiem ir šī bara ciltstēvs. Turpretim ir arī dažas daļā dzimuma mīlulas – čiepiņa, trīnīte un doriņa. Šie mīluļi ir pieraduši pie saimniecas rokas un ar tiem varot pat samīļoties. Saimniece apgalvo, ka viņu nu diena nav vienādi. Katram esot savus acuskatiens, savas ģimītes un savi matiņi. Jūs redzat, cik mēs esam skaisti? Kāda mums ir grācija? Tas vien pasaka to, ka mēs esam mīlestības dzīvnieki. Mēs mīlam sauli, mēs mīlam zemi, mums patīk viss, kas ir zaļš. Mēs apēdīsim visu un tur paliks melna zeme. Un staltbriedis ir dzīvnieks ļoti ziņkārīgs. Jā, dienā mums liekas, ka mēs esam pasaules eņģelīši, mēs neko sliktu nedaram, mēs taču tikai pastaigājamies. Tad, kad paliek tumšs, tad, kad ir vakars vēls, tad, mīļie cilvēki, mūsu staltbriedīši pārbaudīs visas barotavas, visas sīles, apgāzīs visu, kas ir gāžams, saplēsīs tas, kas ir plēšams. Mēs esam diezgan izlutināti. Šo rudenu mēs esam apēduši apmēram 70 tonnas ābolus. Pa īstam, nu uz visiem 700 dzīvniekiem un jāsaka, ka ir 175 hektāri iežogots un ir 17 aploki. Vakar mēs atdevām vēl pēdējās puscukurbietes. Puscukurbietes ir apēsts pār pa 100 tonnām, kamēr bija lapas ar visām lapām, jo mums vajadzīgs ir cukurs, ja, nu, lai uzkrājās organismā cukurs, tauciņi, un tad mēs šitādi smuki varam ieiet ziemā. Ja briedītis būs kārns, viņam nebūs nemaz tauciņu, viņš ļoti grūti ieies ziemas procesā. Būs atkušņi lieti un viņš var vienkārši aiziet bojā. Tagad jūs redzat, ka mums mazlietiņi tiek iedotas auzes. Un tad nu mums katru dienu ļoti garšo arī siens. Sienam ir jābūt tādam, kurš nav pilnīgi nemaz iepelējis. Briedim pelējuši neko nedrīkst dot, viņš var nomirt. Un dzert mums ir dabīgie dīķīši. Ja dīķītis ir aizsalis, lauž ledu ar traktoriem, bet ūdenim jābūt ir, lai visu laiku dzīvniekam, kur padzerties. Nu, protams, mums ir arī vēl mikroelementi, laizāmais sāls. Ja kādam liekas, ka es aiz labas sirds atvedīšu tiem briedīšiem mazos kartupelīšus, nu, lai nu viņiem tiek, tad iebarot šitiem draugiem kartupeļus, viņš uz tiem kartupeļiem tā skatīsies, ka ai, tā pabakstīs un teiks, šodien es viņu nēdīšu. Nu, varbūt, ja man nekā nebūs, tad es rītā pēdīšu. Nu, mēs esam diezgan izlutināti, bet smuki. Nu, ir, ka mums atbrauc, teiksim, turisti, paskatās uz tiem zvēriņiem un papriecājās, un visiem viņi patīk, un viņi ir tādi mīļi, bet tas darbs jau tomēr ir diezgan smags pie viņiem. Jo tā jau liekas, nu, kas tad tur
nober viņiem graudiņus un kārtībā, bet ikdiena nemaz tik viegli nav. Ir arī, protams, tādi gadījumi, kad kāds aiziet uz mūža mājām, tas ir tad sāpīgi. Nu, kā mēs... Man varbūt ir mīkstāka sirds, un man liekas, ka es viņus tā vairāk mīlu, bet ir bijuši tādi gadījumi, kad pat vīram ir asaras acīs, un nu, ir visādi momenti dzīvē. Tā kā viņš arī pie viņiem ļoti, ļoti pieķēries. Vai mums ir bijuši arī tādi gadījumi, kad maziņš pagājuši ziemu pa dienu uzlīst lietus un pa nakti piesalst. Viņam tas kažociņš apsalst, nu viss lapš sasalst. Mēs savu īri likām maziņos traktoru kausā, ledām uz māju un esam pagrabā likām pie radiatoriem. Atsvildījām, jo nu tādas sirsnīs žēl, taču viņas ir. Man jau liekam, kaut kas ir arī kabatā bišķi, ka es neaizķeru kaut ko citu. Man jau kaut kas ir kabatā bišķi. Čiepa, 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 čiepa! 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 Panāc šur, čiepi, nenāc! Čiepi, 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 čiepi. To taču ir maize. Te, čiepa. Nē, tu man esi čiepa. Nāc, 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 mana saulī, čiepiņa. Čiep, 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 nenāc. Čiepa, nu reku tev maize. Nu, gribi maizīt, nāc, nu nāc, man saulī. Nu nāc, mana meitene, čiepa. Čie, nusie. O, čiep, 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 čiep. Un nē, Sarmītas saimniecībā jau nav tikai staltbrieži, bet ir arī viens zirgs un četri ponīji. Bet tas ir, nu tas ir atsevišķs stāsts, tas ir, man var nedoties, bet man vajag, lai es varu atnākt pie saviem draugiem. Briežus visbiežāk, vismaz Ziemassvētku laikā, cilvēki iedomājas smaidīgus, ar sārtu degunu un iejūgtu Ziemassvētku vecīšu kamanās. Vienu nakti gadā iespējams, ka arī viņa tāda ir, jo brīnumus neviens nespēja līdz galām izskaidrot. Bet kā tad īsti ir? Vai šī ir tie brieži, kas lidinās Ziemassvētku naktī pār māju jumtiem? Jā, un ziniet, kā tas ir? Šie brieži sadalās pa pulciņam, pa pulciņam. Un tad tieši pusnaktī svētkos. 100 brieži laižās pa gaisu un virs jūsu mājas atvērs jums dāvanu maisu. Izbirs jums tur veselība un prieks. Pārējais viss būs nieks. Bet jā, mūsējie lido pa gaisu. Tad no rīta viņi atkal viss ir mājās, godīgi ēd un dāvanas ir izdalījuši visiem. Vīnderis Džons Brauns piedzima Anglijā. Tētis esot bijis līmbežnieks, bet mamma – rīdziniece. Abi tolēk esot satikušies Anglijā un dēlam vārdu iedūši, kā tētim, tikai angliskā versijā. Proti, tēti sauca Jānis Haralds, taču dēlam iedevuši vārdu Džons Haralds. Nu jau 18 gadus Džons dzīvo līmbežu pagasta jokās. Jautājot Džonam, kā viņš pievērsās vīnu biznesam, viņš smejoties saka – tas bija pilnīgi netīšām. Anglijā Džona mamma esot taisījusi vīnu, tas esot bijis viņas hobijs. Atbraucot uz Latviju, mamma esot paņēmusi līdzi vīna balonus ar tādu domu, ka varbūt kādu reizi arī to pamēģinās Latvijā. Nepagājis neilgs laiks, tā arī notika. Mamma gatavojusi vīnu un Džons palīdzējis. Un tad man vajadzīga tas ienākums šeit. Man bija dažādi domas. Es lasīju tā grāmatīn lauka labumi no lauka celotāja. Un tur bija dažādi interesanti lietas darīt laukas. Bija podnieki, Strauss ferm, Lavender ferm. Un
un alus arī tāpēc. Bet arī laikā nebija nevien, kas piedāva vīnu degustāciju. So es prasu lauku celotāju un teicu, vai tas būtu iespilns? Teicu, jā, jā. So viņi nāca un taisa pildus un nākam vēsie, es arī biju tur. Un daudz cilvēku nāca. Tādī laikā man bija monopola šitā rajona. Vienkārt bija 2000 cilvēki skaitē bija šeit. Jā, viskārt. Šobrīd Džons taisa dažādas garšas vīnus, sākot ar upenēm, āboliem, avenēm, vīnogām un beidzot pat ar ozo lapu vīnu. Pirmais laika bija upene un jāņoga, vienkārši jo tas bija dāzā. Man pieredzēja jāņoga vīnu, viens pats nav tik liela rakstura, bet kopā ar citu vīnu jāņogām ir labs. So, upene un jāņoga, tas ir standards. Tad vienkārši eksperimentē. Kas ir veiksmīgi turpināt. Bet kā notiek vīna taisīšana? Pirmais ir, mēs nespiež sūlu. Izņemot no āboliem, mēs nespiež sūlu. Mēs sasmalcināt ogas. Un lai rūkt pirmais ap 10 dienas ar viss miz un viss biezums. So vajag cukur, vajag vīnraug. Vīnraugs iet labāk ar rauga barību vielu. Tas var nopiekt. Es ieliku raugbarī viela. Dāžogam ir pektins. Un pektins ir ļoti labs, ja mēs gribam taisīt ievarjumu. Bet pektins ir drusiņi slikt vīnam. Ja iezīt vielam ir pektins, un pektins palik iekšā, tad vīns būs drusiņi dulčaini. Laimīgi ir viena viela, kas iznīcināt pektinu. So, es izmantoju tādu. Labs vīn vajag tanins. Tanins dod lielāk rakstur vīnam. Tādien arī dod tāds sīvjūt mutē. Vīnogam ir daudz tanins. So viss vīns no vīnogam ir tanins. Aroniam ir tanins, pīlāžogam ir tanins, ozolapam ir tanins. Bet daudz ogam nav tanins. Un ietiesams ir, ja izīvielam nav tanins, tad ielikt tanin atsevišķi. Var nopiekt tanin, īpaši veikaliem, bet jā, nevar dabūt, var taisa vienkārši ļoti stipra melntēja ar leitārieša. Un es to izdarīju agrāk. So, rukšu process noteiks ar viss biezums, 10 dienas, tad nokās biezums ārā, ielik vēl cukur, un lai rūks līdz alkohola līmenī ir pareizi. Apmēram, cik tas ir ilgi? Cik ilgi? Par pussaldu un saldu vīnu tas ir ap mēnesi. Dažreiz ātrāk. Ar savs vīnu pārsi ilgāk, jo viņš sāk rūt lēnāk, ja ir mazāk cukuru. Ok, šeit ir vīnu ražošana telpa, un šeit ir visvairāk dābs noteik. So šobrīd Anita pildīs īpašais savs vīnu, tas ir savs sakanvīnu no dažādu sakanogam. Te mums ir plūmvīnu, kas bija pildīta un aizkočēt šorīt. Tālāk mums ir ābola un bruklenvīnu, kas vēl vajag kočis. So šodien es pieliemies etiketes šeit, kočis visiem, aksīzmārks, cepurīts. Lai vīns ir gatavi tirgus. Vīns, kas ir balonas, tas mēs nofiltrēsim. Agrāk, kad man mamma taisa vīnu Anglijā, viņi vienkārši atstāja vīnu un pārlēja katru divu mēnesi, līdz bija pilnīgi dzidris. Es izmantoju dzirinātāju. Dzirinātāju taisa process ātrāk. Un tad kopš mans vīns stāv veikalu plauktos, es arī nofiltrēju. Nav problēma, ja vīns sāk rūt pudeles, ja tas ir tikai priekš man, un tas notiek šeit. Bet ja ar, piemēram, melen vīn izspraudz veikalus, tas būs šausmīgi. So, filtrēšana palīdz tad, lai tas nenotiek. Esim tālāk? Jā.
teimelen vīns. Tas būs saus. No melniem var taisa ļoti labi saus vīnu. Tvērtnes ir lācen un ābola. Teja bārdaks, atvienot. Arī ir saldītāvas, ko likt augs priekš ziema. So es, mums nav sezona, mēs taisam vīnu viskārt. Un tad šeit ir akcijas noliktavā. So vīns šeit ir bez akcijas māk, kad paņem ārā no šeit, jāpieliemīt māk un maksā nodekli. Un balons, vīns, kas ir balonās, tas ir vīns, kas rūkšana process pabeidz un gaid līdz viņa pilnīgi dzidres. Cik jums ir aptuveni pudeles? Ir skaitīts? Ir ap 1000, kad ir pilni ap 1300. So, ir aptukstos. Dažādi vietas nav pilni. Džons uzstāja, ka nav laba vai slikta vīna. Bieži cilvēki sakot, ka viņi neko nesaprot no vīniem un nezina, ko pirkt veikalos. Taču Džons vienmēr atbildējis. Ej uz veikalu, paņem lētāko vīnu. Ja garšo, viss ir kārtībā. Ja negaršo, nākamreiz pēc nedaudz dārgāku vīnu. Un tā vēl un vēl līdz atrodi savu vīnu. Kaut gan Džons smējoties piebilst, ka viņa vīns gad garšojot visiem.